Jūs atceraties, tad kādreiz 90. beigās bija ļoti populāra dziesma Makarena. Makarena. Wow! No, noteikti, ka visi to dziesmu zina. Tā dziesma. Es atceros pamatskolu, kur bija mums popielas, un popielās reāli čiksas dejoja pie tās dziesmas ar visām tām kustībām un visu. Bet tikai neviens nezinu vārds izņemot Makarena. Wow! Tajā laikā, man liekas, angļu valoda mums nemī nekāda labā. Es atceros, to bija kaut kāda spēļmantiņa, kurai tu uzspied kaut ko, un viņi dziedāja to Makarena. No atceries? Man bija tāds mērkaķis. Jā, mums arī bija atceries. Tas mērkaķīts, kuram, kad mēs vienreiz attaisījām, es vienreiz lakam gaitu, viss tad attaisīja durs un trapīja par to mērkaķīti, un viņš vairāk nedziedāja. Ā, cik smagi. Nu, tāds man mērkaķīts. Tās tādās, kas bija Makarena. Kroč, izrādās, tagad viens Džeks uztaisīja TikToku, laikam, es nezinu, kurš kur internetā video ielika, par to, ka vai cilvēki vispār zina, tā kā atcerās, kas kādreiz klausījās to dziesmu, vai cilvēki vispār saprot, par ko tā dziesma ir. Un izrādās, ka tā dziesma ir par sievieti, okay. Kuras puisis ir aizbraucis projām armijā laikam vai kaut kur, un viņi ir palikusi tagad mājās, un viņi iet dejot, visi čeki viņi uzbāžās, viņi ar tiem čekiem iet mājās, viņi pārgulē ar diviem viņa labākajiem draugiem reizē. Tā ir dziesma? Makarena! Tā ir dziesma, tādi vārdi! Nopietni, tā ir dziesma vienkārši, ko visi bērni... Un tad ir piedziedējums, Makarena! Viņai vārds ir Makarena! Tas viss izskaidro! Tā ir dziesma, kur visi dejoja popielā! Jā, viņi tur sākumā saka, manējums Makarena! Un tad tie divi onkas, Makarena! Es nekad dzīvē vairāk nebalsušos to dziesmu! Whole bag!